Paskaties, kāds šķauņa kungs. Alantiņš. Reāli karpa, ne? Jū. Nu, paskaties, nu, bet dalīs. Šitam ir kāds uz otru kilo atkal. Man šitās te viens tik bija tur. Alantiņš, šito uz kupināšanu, ne? Jo, ieliksim šodien, nosmaukosim tā, ka čips. Šito mēs ņemam līdzi. Virsu, pagaidām vienīgā. Virsū ķīplociņu visu un cieriņu parīvēsim un smuka kādiķītes. Skrip, skrip, skrip.